nākošā mums ir arī mīļa zvaigznīte, Zana Jurkana. Viņa ir grafiskā dizainere, freelancere no Tricelodi. Un viņas tēma būs, kā pārvarēt bailes un iegūt ticību, zināšanas un brīvību. Sveiki! Tātad mans stāsts šoreiz būs par bailes. Tie, kas mani pazīst un tie, kas tāds uz veselības kluba lekcijām, tie zin tās aizkulises, cik man ļoti par bailes uzstāties. Tā par aktīvu uzstāties. Tieši publiski, un tīpaši, tiklīdz es ieraudzīju gadotus kameras, man vienkārši uznāca panika. Jā, minitiņa jau smēja, viņa zina, kas kā bija ar mani, vai ne? Nu, traki bija. Es smēloties teicu, ka maniem šobrīd, ka maniem grismiem dziedzeriem nav izdalījies nemās atgalnīts. Es ļoti, ļoti meloties, es jūtu, kā viņš ir pārādināts par sirdarbību. Bet tas ir viss pie lietas, vai ne? Tas ir viss procesā, bet nav vai uz tās paniskās bēles, kas bija ātrāk. Es biju ātrāk. Un man pat ir bildi, nu jau es varu parādīt. Jā. Tagad, ja jūs varat pats pasmēt. Agrāk es neatceros, vai es varēju pasmēt, jo to periodu es vēl īsti labi neatceros, bet nu, tas bija traki. Katru uzstāšanās bija trakums. Es pasāstīšu par bailēm, kā es jūs pārvarēju, jo patiesībā ir, mūsos visos ir ļoti daudz tāds iekšējās bailes. Šīs ir tās pamatbailes, tie saucamies seši baļi. Uz kuriem balstās arī viss cenšas uz mums iespaidot reklāmu, medicīnu, cenšas ieviest mums bēles, piemēram, no nāves, ja? Potējieties, dariet to, un ir dažādi šīs iekšējās vienkārši bēles, kas mūsos mīt, bet ir arī bēles, kas nāk no ārienes, tātad citi baidās no lidošanas, citi baidās no suņiem, citi baidās no zvēriem, bet cikot ir dažādas ārējo faktoru bēles. Un kā jūs domājat, kuras ir izplatītākās bailes pasaulē? Tur atrasties. Tur atrasties, jā. Tieši visizplatītākās bailes pasaulē izrādās ir no publiskas uzstāšanās. Paceļ roku, kuram vēl bailes uzstāties publiski. Vienatā. Jā. Nu, vienatā. Nu, re, ļoti labi. Redziet, jūs neesat vienīgi. Izņemot Bet kā es saku, ka pārsvarā visiem ir bērns, nu, pa lielam, ja? Protams, to var attīstīt, šīs uzstāšanās spējas, bet pamatā tomēr ir mums bērns šāds vai tāds. Arī man ir daudz bērns, bet man kaut kā vienā brīdī izdevās noķert kaifu šeit atrasties. Viena te zina to atgadījumu, jo viņam bija blakus tajā brīdī, un es vēl mazliet par tām bērniem pastāstīšu. Bēles pēc mums ir ļoti, ļoti noderīgas, jo viņas faktiski ir kaut kas līdzīgs tādā stresa situācijā. Izdalās mums no virsnieņa dažādi hormoni, tātad adrenalīns, noradrenalīns un kortizols. Un tas ir viss vajadzīgs sērija cīnies vai bēc. Vienkārši tas ir vajadzīgs mums, lai mēs izdzīvotu. Jo sensoros laikos cilvēkiem vienkārši mums atdraudēja mežonīgas vērs vai kaimiņš ierods. Viņam vajadzēja reaģēt strauji, viņam šīs bēles vienkārši bija nepieciešams, bet mūsdienās tās bēles ir pārvērtušās par tādām sociālajām bēlēm. Viņas vairs nav, viņas vienkārši vairs nav tādas, kā viņas tās mums tik ļoti nav nepieciešams, jo mums ir uzgrūši vienkārši dažādi stereotipi, kā piemēram, dažiem ir bēles būt veciem, novecot, būt krunkaiviem, vai bēles būt vienduļai mātei, ko citu par mani tēvis. Nu, piemēram, tās ir visas sociālās bēles. Tas nozīmē, ka mūsu bioloģiskās bailes pamazām tiek pārvērstas par sociālām bailēm. Un arī manī bija ļoti daudz bailes, vēl izstāstīšu kādā veidā. Es viņas sadzinu, vēl joprojām man ir ļoti, ļoti daudz. Var cilvēt, man bija pēc vienas uzstāšanās lekcijas video, man atsūta viens vīrietis Facebook, vai es nevarētu uzstāties Jūrmalā. Šaušanīgi bēles, bet tajā pašā laikā es saprotu, ka jākārt no tās komforta zonas ārā, un es piekrītu. Es piekrītu, dodies uz to jūrmā, un pēc kādu laiku es vienkārši labi Jā, un var cakot, man ir tik ļoti bēle uzstāties, bet es piekrītu. Un kaut kas man lika pirmdienas rītā, painteresēties, kāda būs publika. Es braucu uzstāties, kāda būs publika. Un man pasaka,
nu, būs apmēram no 20 līdz 70 cilvēkiem. Nu, tur viss vidējā pārsvarā sievietes, tur tālāk teiks, kas vairāk nedzirdē. Visi es dzirdēju, ka ir 20 līdz 70 cilvēkiem. Jūs iedomājaties, es taču esmu biedrs tikai karoļu kluba lekcijās, kur ir daži cilvēki uzstāties. Tā man ir neprātīgi bailes, bet tur būs no 20 līdz 70 cilvēkiem. Un ko es daru? Es visu nedēļu stāju kā slima. Vienkārši mēs sirds pukst, man vienkārši galva nestrādā, man nepārtrauc stres, grifoni nepalīdz, nekas nepalīdz. Es eju skriet krosu, nepalīdz, es meditēju, es skatījos jogoju, vingroju, nu nekas nepalīdz. Es domāju, ko es tagad darīšu? Tad pilnīgs vaiprāts. Bet nu jābrauc, esmu piekritus un man arī atbalstu vienetu. Man, es zinu, ka man būs droši plēcis, ka viss būs kārtībā, bet man ir bailes, nu tā par riktīgo. Un es jūtos tik ļoti nevarīgi savās bailēs, ka es nespēju nekādu pārvērst. Viņš man ir, nu ko liekas dāvi? Es vienkārši saprotu, ka man prezentācija uztaisīta ir. Teoriju zina, un daudz zina, ja kas man ir droši plecs. Un es vienkārši aizdevu uz ezeru. Un tas bija tāds agas pavasars, bija tikko nokusis sniegs un pirmie gulbi atvidoši. Un es vienkārši sēžu ezeru malā ar samām bailēm un vienkārši jūtos tā kā nu, nekādīgi. Un skatos, ka gulbi viņi vienkārši slīp un dreifē pat to ezeru. Viņi ļaujas tam lieliem vējiem, kur viņš nes, un viņi tā vienkārši kaifojot, man liekas, kāpēc es tā nevaru dreifēt. Nu tā vienkārši uziet priekšā un ļauties. Un tas bija tik skaisti, un es vienkārši sēdēju, skatījos uz tiem gulbjiem, iemūžināju to mirkli. Un tā tas vienkārši, un to viens reiz loģiski nāca nākamais jautājums. Kas ar mani var notikt viss sliktākais uzstājoties? Nu kas? Nu, ļaunākais liktāks, es varu nokrist šeit, nu labi, man būs 5 minūšu kāds, nu būs, nu es atzīšos. Labi, ka ko es vēl varu? Es varu pēkšņi aizmirst savu teoriju, bet man taču būs stipri spēcīgi aizmugara, kas man noteikti izrūķīs, vai nevien? Nu, var cakot, man nav, jo man liekas, ka man viss sliktākais, kas varēja mani notikt, es izmest tā ceru, ir jau ar mani noticis. Es esmu piedzīvojusi insultu, pēc kur es paliku paralizē. Nu, man liekas, ka nekā vairs būs, nu, draķīgāka dzīvē nevar notikt. Nu, es esmu tā ceru. Un tas bija man tāds spēcīgs atspērienu punkts. Un es aizbraucu uz to jūrmu, un man priekšā tiešām padāt vairāk cilvēku nekā ierasts. Un pirmās divas minūtes bija katastrofāls. Man izgāja tik daudz emocijas, nu, tik daudz, man liekas, ka es apraudājos, nu, visus iekšēji noteikti. Un pēkšņi viss iestājas miers. Un ir kaivs, ir pat forši. Un es pēc tam vienotēju saku, es nepazīstu sevi, es vienkārši runāju, man ir riktīgi, man nāk enerģija, man nāk prieks par to, ko es daru. Es vienkārši, es atrunāju to teoriju, bet ar tādu kaifu. Tad lūdzu, es visiem novēlu vienkārši izkaifot, laist sevi iekšā tās pozitīvās emocijas, nevis ļaut bailēm pārņemt varu, jo ar viņām jau cīnīties pilnīgi bezjēdzīgi. Es to sapratu, ka es vismaz nemāku cīnīties ar tām bailēm. Tad, nu, lūk, tāds ir mans stāsts, kā es pārvarēju savas bērnas, tad es pastāstīšu, man ļoti ierobežots laiks, tāpēc es cenšos ļoti, ļoti ātri to visu stāstu. Lai dvēselīšu runa neciest. Droši runā. Tātad, tagad es vienkārši pastāstīšu savu ceļu līdz korēklumam. Tātad, pirms 5 gadiem es piedzīvoju insultu, gaidot savu otro bērniņu 38. Grūtniecības nedēļā. Un viņa katra gada dzimšanas diena ir man tā kā jauna, man otra dzimšanas diena. Un pēc šī insulta man bija ļoti gara rehabilitācija un es atradu ļoti daudz foršas ekspertus. Bet ar viņiem bija viens mīnus. Viņi visi man teica, tu nedrīkst to darīt, tu nedrīkst to darīt. Visam tā viņa baidīja, viņa centās, nu, es padēju, tādams esmu pati vainīga, es ievēru šīs bailes. Jā, piemēram, ka es nedrīkstu tur skriet krosiņus, nedrīkstu tur iet pirtī, es nedrīkstu lidot. Nu, var cilvēt, visu kaut ko es nedrīkstu, jo savādāk tu mirsi. Nu, nu ar zemteksti, nu, nevienu netiec konkrēti, tu mirsi, ja, bet tas zemteksts ir tāds. Protams, es pati vainīgi, es ielēju šādas bailes, bet ir tāds teiciens, bailes vairo bailes, vai ne? Jo vairāk mēs baidamies, jo vairāk mums bailes pielīt. Un tas bija tiešām, es apaugu tik tālu, tādām bailēm, kas vienkārši baidījums dzīvot. Nu, tā pa foršo. Es pat baidījos braukt ar mašīnu. Es 3 gadus pēc insulta vienkārši nebraucu ar mašīnu. Ko es izdarīju? Es sadzēru uz grifoniju un sāku braukt. un tā, pamazām es katru to bailīti izņem,
pārvaru un sāku turpināt tālāk dzīvot. Bet man, protams, vēl priekšā vēl daudz, kas būtu jāpārvar. Bet tas bija tāds, vienkārši tāda atkāpa par manām bailēm. Tātad, bet līdz ar to, protams, man bija ļoti daudz medikamentu jālieto. Un jau tad es sapratu, ka tie medikamenti man ļoti nelabvēlīgi iespaido. Ja, piemēram, cits izdara tur tablešu murciņu, viņam nekas, bet es uzreiz jūtu, ka man zarnu trakts. Viņš saka, nē, tas nav forši, man ādu uzreiz protestē, viņiem nepatīk tas un tas. Un vispār pārcakot, es jūtu, kā man vienkārši mans organismas vairs nav mans, viņš pārvēršas par kaut ko citu. Un es centos uzreiz pavēstīt arī dakteriem, ka es negribu šīs zāles lietot. Un man, protams, centās, nu, atkal, ja tu nelietosi, tu mirsi. Nu, ar tādu zentekstu. Un manī tas viss izraisīja vēl lielāku protestu, un ko es izdarīju? Mums ir tāda fantastiska iespēja mūsdienās. Ja kaut kas nepatīk, nomainiet. Nepatīk ārs, nomainiet. Jums taču neiet pie frizieru, kurš jums slikti nomainiet matus vēlreiz. Nu, taču kurš ir? Neviens neiet. Vienkārši ņemiet un nomainiet. Un tieši tā es arī darīju savu neirolu, bet uz atvaļā manas iepriekšējais neirolas par visām varītēm centās pierunāt uz jaunākās paudzes antikoagulantiem. Ja ieli šo, ja tev izmaz šo, un iesadināju burtiski receptus ar dokumentiem. Es domāju, nu labi. Viņa bija gudra, droši vien, ka tā būtu domā, ka zāles ir jālieto visiem, bet, ka es paskatos, kāda statistika ar tām zālēm, es nesaprotu, kurā vietā cilvēki lieto tās zāles, vai viņus līdzina kodos, vai viņi tiešām tik daudz lieto. Jo statistika rāda, ka Latvijā katru gadu paaug, vienkārši tas apgrozījums paaugstinās. Nu, vienkārši viņš ir milzīgi palielinās. Un tā, ka... Un piedamām Latvijas tirgu, zāļu tirgu, 83% kontrolē tikai 4 vairumtirgotāju zāļu. Es nezinu, ka 4 lielie vaļi mums visu zāļu tirgu var cakot. Tie ir kas? Nauda? Tā, tie ir miljoni. Tātad Latvija... Latvijā ir tikai miljoni. Ja? Jā, tas ir pagājušā gada apgrozījums. Un viņš ir atkal audzis par 20%. Visu laiku aug. Un tāpēc mēs parāju klubs esam ļoti nērti viņiem, jo lielāko ties viss, kas pārējais par skorāju klubu, tie nelieto medikamentus. Piemēram, mana ģimene vispār nav lietojuši, nu, aptiekā iegādājušies medikamentus jau 2,5 gadus. Mēs tikai pēc plāksteriem un mērķi tēsiem pakaļ. Un arī tos patiesībā varētu iepirkt kaut kur citur. Jā, tad mūsu zāļu industrija ir vienkārši fantastiski. Un mazliet protestējot pēc šiem zāļu industrijām, es sāku meklēt dažādas alternatīvas, kā nelietot medikamentus. Mans ceļš bija ļoti, ļoti dažāds un varbūt ļoti drastisks. Lai šķīdinātu asins, es pat izmēģināju hirudoterapiju. Man bija no Francijas atvestas sašmetiskās dēles. Un vīrs man reizi nedēļā viņas lika. Bērni viņi šķubināja un mazgāja. Un mums bija tāda saldarbīga maizēnieka, bet tas bija mans ceļš. Un, protams, paralēli tam izlietoju veco labo pulveri. Un, patiesībā, man bija rezultāti ļoti fantastiski. Man tiešām, mani asins recitētas rādītāji bija brīnišķīgi. Un es tā kā teicu, ka es nomenīju neirologu, un tas neirologs man patiec fantastisku frāzi, ka es pateicu, ka, nu, es nelietoju medikamentus, un teicu, ja jau tu izdzīvoji, tad dzīvo. Nu, tā pa vienkārši. Un tas, laikam, ir tas atspērījums punkts. Un mēs satiekam dzīvēt tas, kas ir jāsatiek, un es satiku, es sāku vispār skoraļus iepasīt caur ūdeni. Un man ieinteresēja tas ūdens. Interesējoties pa ūdeni, es tiku līdz fola diagnostikai. Un tas, nu, diezgan traki man izskatās. Man bija riktīgi no zālēm, tās zārnes, aknes un limfātiskā sistēma ir ļoti, ļoti skumīgi. Un tas ir rezultāts pēc gada ar koroļu klubu produktiem. Un faktiski bija tā, ka es viņu sāku lietot, un man kā daudziem nebija ticamības momenta. Man likās, nu, kāpēc man jālieto, jo tāda nauda jāsiežo. Jo man nebija uzreiz rezultāti. Man nebija rezultāti. Man pagāja 3,5 mēneši. Un tikai tad es vienā dienā biju, man nav fomiņa, un man pēc insulta vienalga bija viens reibums, tāds neskaidra galva. Nu, tik, es kā saku, fomiņš. Man bija fomiņš. Un pēc 3,5 mēneša intensīvas lietošanas, tīrīšanās, man pēkšņi izzuda visas šīs blaknes, visas šīs sekas. Es teicu, ka koroju klubs man atgriez dzīvi, man paši jūt, mani paši.
Tas ir, un tad, kad es atgriežu savu pašu jūtu, sevi pašu, tad es ķēros klāt savējiem. Un visvairāk, protams, pieķēros klāt savai meitiņai, kurai bija alerģijas problēmas. Un viņai bija diezgan slikts pH, kas viņai pieķēros klāt, viņai bija starp 5,5 un 6. Un man likās, kā var būt bērnam slikts pH, ja mēs ģimenei ļoti, ļoti veselīgi ēdam. Mēs tiešām nepārtiekam no konfliktiem un makaroniem. Un tad es sapratu, un to es tikai dažas dienas iepriekš sapratu, ka bērnam tas pH kritās no stresa. Viņai bija tāds pamatīgs stress, ka pēkšņi mammas nav mājā tad divus mēnešus un vispār ilgstoši pa laikam, un viņam vietā kaut kāds mazulīts ienvaļas. Un ka vienkārši bērns var saskāpt no stresa, viņam nevajag ēst konflikts. Un faktiski mēs ļoti ātri viņus iztīrījām. Viņai bija tāda alerģija no saknas krāsvijas. Viņai bija alerģija no papagaļu spālām, un viņai vēl bija ļoti, ļoti spēcīga alerģija pret pelējiem sporām. Var teikt, ka katrs rudens un pavasars bija tāds, ka viņai bija degama siet, un viņai vispār nevarēja pārelpot. Plus visu ielpoja, visus vīrusus ar muti elpojot. Nu, ļoti, ļoti slimoja. Un pirmie rezultāti bija pēc 3 mēnešiem tīrīšanas. Viņai pazuda pilnība alerģija pret sarkano krāsnielu. Mēs viņu beidzot varēja zemes un tomātus un arbūzus un lašas ēst, jo līdz tam nevarēja izrādās. Visi tie laši, kas nopērkam lielveikā, viņi krāsoti. Nu, tiem, kā alerģijas pret sarkano krāsnielu uzreiz pateiks. Un pēc vienģēl par papagaļu spālām es nevaru pateikt, vai viņai vairāk nav alerģijas, jo mums nav papagaļi. Ja kāda viņa papagaļas var pieteikties uz eksperimentu. Bet nu jau tas ir, kurš jau pavasars un rudens, kad bērnam normāli elpo pavasarī. Un pēc 9 mēnešiem viņai arī šī alerģija par pelējumu sporām, tieši kas trūdošajām ārām ir beigusies. Gāca mans ģimenes ceļš. Paldies! Lai jums visiem paši, lai jums nav mājās uzstādies, ka nav tik prati. Nu, vai tu var pateikt, ka cilvēks baidās, ne? Jā, tu mums fikers. Skaisti, skaisti vienkārši. Man ir tāds prieks par jums.